muižā. Tagad šeit atrodas atpūtas komplekss visām paaudzēm. Šeit valdošais miers un klusums ikvienam dod iespēju atpūsties no ikdienas steigas, nodoties rāmie relaksācijai kādā no ķermeņa vai sejas procedūrām, apmeklēt spā centru, kā arī ļauties lauku pirts un pirtnieka priekiem ar siltā ūdens baļu zem klejas debes. Pēc relaksējošas atpūtas aicinām baudīt gardu maltīti mūsu restorānā. Gaidīsim jūs ciemos Mārcienas muižā!